Nu ko, mēs pirmajās divās spēlēs esam izcīnījuši 4 punktus, vai varbūt tomēr kaut kur mēs tos divus esam pazaudējuši? Sveicināti! Jā, Kībī! Kas jūs slimi esat? Bingo! Nu, pietrūka hokejs! Go, Leafs, go! Tā labi! Jūs nopietni! Latvijas izlase uzvar 3-2 papildu laikā par Francijas izlasi. Un šī spēle tiešām bija tuvu zaudējumam. Mēs bijām, principā, lielāko daļu spēles ļoti tuvu zaudējumam. Un arī spēles pašās beigās mēs varējām izraut zaudējumu no uzvaras rokām. Un mēs vēl atgriezīsimies pie tā turnīra tabulas stāsta, bet no sākuma parunāsim par šo spēli, un tā tiešām bija nervoza spēle. Jādomā, ka Latvijas aptiekāri pirms pasaules čempionāta Nervostrong jau ir noglabājuši kaut kur tuvāk pie rokas, jo šī spēle un arī iepriekšējā spēle nu tiešām uzsita pa nerviem. Teiksim jau, kā ir klasiskais Latvijas izlases hokejs, pagājušo gadu jau arī nebija nekas daudz citādāk. Tās spēles bija tuvas, mēs viņus uzvarējām, bet tuvu jau bija, izņemot to vienu spēli ar Kazahstānu. Un arī par Kazahstānu mēs, protams, parunāsim nedaudz vēlāk. Bet jā, parunāsim par spēli, un spēles sākumā Latvijas izlasiet uz vārtiem Rodrigo Abola Maņa jo īpaši. Tas, par ko es runāju pēc pagājušās spēles, ka ir jāiet uz tām vietām, kur parasti tiek gūti vārti. Mēs zinām, ka lielākā daļa vārtu hokejā notiek no vārtu priekšas. Un Latvijas izlases spēlētāji lielākajā daļā pagājušās spēles uz vārtiem negāja. Un arī šajā spēlē tā bija problēma, bet pašā spēles sākumā mēs redzējām tieši Abola Maiņu ļoti daudzējiem uz vārtiem. Mārtiņam Dzierkalam iespēja, bet viņš nespēja apstrādāt ripu, arī pretinieks patraucē. Tukši vārti, principā, jo Francijas vārtsargs, viņš kaut kur tur mētājās apkārt. Bet, diemžēl, Dzierkals nespēja ieraidīt rīpu vārtos. Un tā pirmais periods nedaudz izlīdzinājās, un tad Oskars Batņa nopelna to noraidījumu. I beat my dad! Get him out of here! Yeah, you're done, dad! You're done! Beat him! Jāpiemin, ka šajā brīdī Kristaps Zīle jau atradās uz noraidīto spēlētāju soliņu, kā rezultātā Latvijas izlase nonāk mazākumā 3-5. Tas, kā šis te noraidījums tika traktēts, ja dūriens ar nūju, varētu šķist, ka Oskars Batņa tiešām arī iedūra viņam ar nūju. Bet nu nekā tam līdzīgi jau nebija. Tas bija 2 minūšu noraidījums, protams, sitiens ar nūju, piekrītu, viennozīmīgi, bet vai tas bija 5 minūšu noraidījums? Nu nekādā gadījumā. Un es būtu daudz, daudz dusmīgāks par šo noraidījumu, ja mums nebūtu atdots atpakaļ trešajā periodā. Bet par to arī parunāsim trešajā periodā, jo mums vēl ir jātiek cauri pirmajiem diviem, un mums ir jātiek cauri šim te lielajam noraidījumam. Lielajam noraidījumam, kuru Francijas izlases hokejisti, protams, realizēja. Stefans da Costa, ļoti meistarīgs spēlētājs, no zilās līnijas uzmet ripu. Nedaudz kreklu aizķēra ripa, bet tas nebija rikošets. Ripa nekur neaizlēca, nebija tāds dīvains ripas lidojums, kā pagājušajā spēlē mēs to redzējām, bet Elvis Merzļikins bija aizsegts, un mums atkal ir jāsaka, ka Elvis Merzļikins nav vainīgs pie vārdu zaudējuma. Un tas jau viss ir kārtībā. Labi, nu nevainosim Elvis Merzļikinu pie vārdu zaudējuma, bet nu reizēm ir vajadzīgs apstādināt ripu. Tā vienkārši ir. Un pirms šīs spēles bija aktuāls jautājums, vai mēs liekam vārtos Kristers Gudļevskis, vai mēs tomēr atstājam Elvis Merzļikinu, jo Elvis spēlēja vakardien. Kristers Gudļevskis aizvadīs veiksmīgu sezonu Vācijā. Merzļikinam tā sezona īpaši veiksmīga, varbūt vajadzētu iedot Elvim atpūsties, varbūt vajadzētu Kristeram iedot uzspēlēt, bet tomēr treneri izlēmi Elvis Merzļikins vārtos. Tātad jādomā, ka Harijs Vitoliņš nebaidīsies likt Elvis Merzļikinu arī tālāk, jo īpaši, ja viņš spēlēs veiksmīgi. Mēs to arī redzējām pagājušo gadu ar Artūru Šilovu, kā viņš sāka pret Kanādu 5. Minūtē nomainot Pulnenovu, tā viņš arī līdz pašām beigām spēlēja Latvijas izlases vārtos. Un otrajā periodā arī tiešām Elvis Merzļikins parādīja, ka viņš ir Latvijas izlases labākais vārtsargs šajā sastāvā. Mēs vēl varam diskutēt par to, vai viņš ir labāks par Šilovu, vai viņš nav labāks par Šilovu. Šilovs šobrīd spēlē NHL 2. Kārtā, tā kā mēs varbūt varam nedaudz tos jautājumus nolikt maliņā. Bet Elvis Merzļikins ir labs vārtsargs, un viņš to tiešām arī parādīja 2. Periodā un 3. Periodā un papildlaikā. 2. trešdaļā 2 ļoti labas iespējas Francijas izlases hokejistiem mazākumā.
Tas ir Latvijas vairākumā. Vairākums Latvijas izlases izpildījumā turpina būt problēma, un tas joprojām ir tāpēc, ka nav sāsinājumu. Mēs neejam uz vārtu priekšu, mēs neradam tos bīstamos momentus. Bet laikam tomēr trešajā periodā mūsu hokejists saprata, kas ir jādara. Un pēc tāda ļoti gausa, ļoti lēna otrā perioda mūsu hokejisti tiešām izgāja uz laukumu gatavi cīnīties. Un beidzot arī iešana uz vārtiem. Rodrigo Abols, kuru es uzteicu pirmajā periodā, viņš gāja arī pirmajā periodā uz vārtiem. Trešajā periodā viņš atrodas vārtu priekšā. Dzierkals trīs franču spēlētāji ielenkumā pamanās atdot piespēli Freibergam, un Freibergs rāda, ka metīs, bet atdot tādu ļoti spēcīgu piespēli Rodrigo Abolam, kurš pieliek nūju vārtu priekšā un izlīdzina rezultātu. Nav ne vainas, ejot uz vārtu priekšu. Tur arī gūst vārtus. Tas ir hokejs. Tas ir jādara. Ir jādara netīrais, melnais darbs. Nu tā ir. Neko darīt. Skaidrs, ka tas ir grūti. Protams, ka tas ir grūti. Bet rezultāts ir acīm redzams. Un es nerunāju tikai par šo spēli. Es runāju arī iepriekš. Arī pagājušajā spēlē, kad Latvijas izlases spēlētāji devās uz vārtiem, tad rezultāts bija labs. Trešā perioda vidū Jānis Jaks saņem sitienu galvas kaklu rajonā. Tas bija pa sprandu viņam uzsita tāds ļoti sāpīgs moments, un franču spēlētājs arī saņem 5+20 par to. Es atkal neesmu pārliecināts, vai es būtu devis 5+20 par šo noraidījumu, bet jūs iedevāt Latvijai, jūs iedevāt Francijai. Ok, mēs esam izlīdzinājuši spēlē šos te noraidījumus, tā kā īsti jau sūdzēties nevar. Šajā vairākumā Kaspars Daugaviņš slidojumā izdara metienu, atlēkusī rīpa nonāk tieši uz Roberta Bukarta nojas, un viņš nekavējoties šauj to ripu vārtos. Brīnišķīgs vārtu gūmis, rezultāts 2-1. Latvijas izlase beidzot izvirzās vadībā, un trešajā periodā mēs arī varējām teikt, ka jā, Latvijas izlase tiešām bija pelnījusi izvirzīties vadībā. Bet atkal, ilgi tie prieki mums nav. Kaut kur varbūt atkal nospēlē nervu faktors. Kaut kur varbūt par maz uzmanības mēs pievēršam vārtu priekšai. Atkal savā aizsardzības zonā, pretinieku aizsardzības zonā, nav svarīgi. Tas nav svarīgi. Tāpat vārtu priekš, tur ir jābūt cilvēkiem. Un šajā gadījumā Pierre Edwards Bellemare, Francijas vienīgais NHL spēlētājs šajā izlasē, pirmais pie ripas vārtu priekšā, un ripa ir Elvimers Zikin vārtos. Nevar tik meistarīgus spēlētājus vienus pašus atstāt vārtu priekšā. Tas izvēršas ļoti neveiksmīgi, un šajā gadījumā, protams, rezultāts bija vārtu gūms. Bet labi, trešais periods vēl iet. Elvis Merzļikins spēlē ļoti labi vēl pirms vārtu gūmu. Viņš paspēja atvairīt izgājienu vienatnē pret viņu. Arī turpinājumā spēles pašās beigās Elvis spēlē ļoti labi. Atvairīja ar kājsargi Indrašs ar to fikso nūju. Aizvāca rip no vārtu priekšs projām. Ļoti labi darbojās Indrašs. Un mēs tiekam līdz papildlaikam. Un šajā gadījumā spēles pašās pēdējās sekundēs tiešām mēs arī varam teikt, ka jā, Latvijas izlase tika līdz papildlaikam. Jo tiešām varēja arī būt, ka mēs netiekam līdz papildlaikam. Francija bija tuvu trešajiem vārtiem. Papildlaikā, jā, abām komandām bija iespējas. Latvijas izlasē bija labākas iespējas. Latvijas izlasē bija arī vairākums. Un te mēs atkal redzam, ka nu nesanāk ar to vairākumu realizāciju. Vajag tomēr, man šķiet, vienkāršāk kaut kur nospēlēt. To metienu uz vārtiem vajag. Jānis Jaks, viņš ir spējīgs uz to metienu. Ralfs Freibergs, viņš ir spējīgs uz to metienu. Mēs to esam redzējuši. Mēs to redzējām šajā spēlē. To vajag vienkārši darīt vairāk. Un vairāk spēlētājiem vajag aktīvi doties uz vārtu priekšu. Traucēt skatu pretinieku vārtsargam. Traucēt pretinieku aizsargiem. Būt ar nūjām tur, kur atlēc ripa. Bet šis vairākums beidzas. Un tagad jau izskatās, ka mums vajadzēs doties uz bullīšiem, bet Kaspars Daugaviņš. Kaspars Daugaviņš! Ko Latvijas izlases darīs tad, kad Daugaviņš beigs karjeru? Kurš gūs izšķirošos vārtus Kaspara Daugaviņa vietā? Kur mēs atradīsim tādu pieredzi? Vienu sekundi pirms papildlaika beigām Kaspars Daugaviņš gūst vārtus. Kaspars Daugaviņš izrauj uzvaru Latvijas izlasei. Otro reizi šajā čempionātā divās spēlēs. Tad, kad mēs runājam par to killer instinktu, mēs runājam par to, ko Daugaviņš izdarīja šajās divās spēlēs. Un ir vērts pieminēt, ka viņš ir dalīti rezultatīvākais spēlētājs visā čempionātā. Labi, divas spēles tikai ir aizvadītas, bet pagaidām viņš ir rezultatīvākais spēlētājs. Kamēr, šajā brīdī, kamēr es filmēju šo video, viņš ir
vienlīdzīgs ar Bedārdu. 5 punkti abiem diviem divās spēlēs. Šajā spēlē daudz uz ledus mēs redzējām Jāni Jāku, kas ir normāli, viņš ir aizsargs, viņš spēlēja virs 27 minūtēm. Aizsargi mēdz to darīt, tas ir diezgan normāli, salīdzinoši vismaz, ja mēs salīdzinām ar uzbrucējiem, ar Rodrigo Abolu, kurš arī šajā spēlē pavadīja virs 27 minūtēm uz ledus, un tas ir pārāk daudz. Arī Kaspars Daugaviņš spēlēja ļoti daudz virs 26 minūtēm. Skaidrs, ka šie ir tie līderi, un skaidrs, ka viņi nokārtoja spēli, un skaidrs, ka viņiem ir jādodas uz ledus. Vairākumā mums bija lielais vairākums, mums bija arī vēl vairākas reizes, kad mēs varējām spēlēt ar pārsvaru, bet ir jādod iespēju spēlēt arī tam sastāvdziļumam. Tā kā es vēlētos redzēt pret Kazahstānu nedaudz vairāk uzticības Tralmakam, Eglem, Gavaram, šiem te ceturtās maiņas spēlētājiem, par ko es jau runāju pagājušajā spēlē. Mums vajag uzticēties šiem te ceturtās maiņas spēlētājiem. Viņiem acīm redzam ir meistarība, jo īpaši runājot par Tralmaku. Acīm redzams, ka Latvijas izlasei arī ir problēmas iemetienu aplī. Tralmaks, labi, viņš uzvarēja 3 iemetienus, par to mēs tā kā varam nerunāt. 3 iemetieni, tas ir statistiski nenozīmīgi. Abolam 42%, Eglem 37% un Ansonam tikai 27%. Pavisam nepatīkami skaitļi. Skaidrs, ka Vitoliņš gaida Ločmeļa atgriešanos pēc tās diskvalifikācijas, ko viņš saņēma U20 pasaules čempionātā. Nu un, protams, tad ir Teodors Bļugers, kurš spēlē Vancouverā kopā ar Šilovu. Un mums viņš ļoti noderētu. Gan uzbrukumā, gan aizsardzībā, gan iemetienu aplī, visur viņš noderētu. Nu, pasmagi mums ir bez Bļugera, bez Šilova. Varbūt nav tik traki. Elvis Merzļikins mums ir, viņš šajā spēlē bija diezgan labs. Nu, un arī Balinskis pietrūkst, kurš Pantērās sēž rezervē. Nu jā. Bet nākamā spēle pret Kazahstānu. Kā jau teicu, pagājušajā gadā mēs Kazahstānu iznīcinājām. Es neesmu tik drošs, ka mēs Kazahstānu iznīcināsim arī šoreiz. Visdrīzāk, ka tā bija anomālija. Un skatoties uz to, kā mēs esam spēlējuši šīs te pirmās divas spēles, ir jābūt ļoti uzmanīgi neuzrauties uz Kazahstānu. Mēs nevaram pārāk zemu novērtēt Kazahstānu. Mums ir jādodas uz priekšu, mums ir jāuzbruk, mums ir jāiet uz vārtiem, un mums ir jāaizsargājas tā, kā mēs to darītu pret Zviedriju vai pret ASV. Tas, kā mēs dažbrīd darbojāmies šajās divās spēlēs, ja mēs to izdarīsim arī pret Kazahstānu, viņi noteikti mūs sodīs. Noteikti. Viņiem ir meistarīgi spēlētāji. Mēs nedrīkstam izdarīt kaut ko tamlīdzīgu. Un te nu mēs atkal nonākam atpakaļ pie tā jautājuma. Vai mēs pazaudējām 2 punktus, vai mēs izcīnījām 4? Nu tas ir tas jautājums, ko mēs droši vien pataupīsim čempionāta beigām. Ja mēs būtu izcīnījuši vēl tos 2 punktus pret Poliju un pret Franciju, tad mēs noteikti būtu tikuši ceturtdaļfinālā. Tas ir iespējams, tas ir reāls scenārijs. Mēs varam zaudēt Slovākijai, mēs varam zaudēt Vācijai un netikt ceturtdaļfinālā. Tas ir pavisam iespējams. Bet varbūt arī pietiks ar šīm uzvarām. Galvenais, ka vismaz lielāko daļu no iespējamiem punktiem mēs esam savākuši. Galvenais, ka mēs joprojām esam cīņā par ceturtdaļfinālu. Nu un ar to domu arī iesim uz priekšu. Neskatīsimies, kurš pretinieks mums ir pretī, vienkārši iesim uz vārtiem, cīnīsimies par katru ripu. Nu un tad jau arī viss būs kārtībā. Es tā vismaz ļoti ceru. Bet, labi, šim video tas arī viss. Ja tev patik šis video, spied like, abonē kanālu. Visiem jaunumiem par pasaules čempionātu seko līdz portālā hokejziņas.com. Nu un tad jau tiekamies otrdien pēc spēles ar Kazahstānu. Cerams, ka Latvija izcīnīs uzvaru un cerams, ka Daugaviņam nenāksies gūt arī trešos vārtus papildu laikā šajā pasaules čempionātā. Bez tā mēs varam iztikt. Mums vajag uzvaru pamat laikā. Pa-yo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